Ceļā uz skolu var garīties saskarties ar dažādiem šķēršļiem un situācijām, par kuru sekām nevienmēr spējam iedomāties. Tāpēc apskatīsim dažas no tām. Braukšana blakus ir jautrāk, bet vai apzinies sekas, ceļa nomalēs un uz ietvēm var būt bedres, akmeņi vai nomest priekšmeti. Tā var sašaurināties vai arī gājais var pēkšņi mainīt savu kustības virzienu. Turklāt velosipēdistam ceļa pusē var tūp braukt mašīna, kas savukārt var radīt spēcīgu vēju plūsmu, paraujot velosipēdistu stūri. Ja laicīgi nepamanīs šķērsli vai nepaspēs norijēt uz blakus braucošā kustību, nespēs nobalansēt velosipēdu un visdrīzāk sekos kritiens. Mēģinot izvairīties no blakus esošā velosipēdistu kritiena, otrs instinktīvi var paraut stūri uz vienu vai otru pusi. Blakus esošiem braucējiem šādā situācijā nobalansēt velosipēdu ir ļoti sarežģīti, un sadursme vairumā gadījumu būs neizbēgama. Ja kritiens būs uz ceļa pusi un tajā brīdī garām brauks mašīna, tad sadursme var būt pat letāla. Noteikumi nosaka, ka pārvietoties pa brauktuvēm atļauts tikai braucot vienam aiz otru. Braukšana ārpus pilsētas ir bīstamāka, jo satiksmes intensitāte un ātrumi ir lielāki. Braucot ar velosipēdu ārpus pilsētas, rēķinies gan transporta līdzekļiem, kas brauc no mugurpuses, gan tiem, kas brauc pretī, un veic apdzīšanas manevrus. Velosipēdam obligāti jāatturas pēc iespējas tuvāk brauktuves labajai malai. Ja iespējams, ceļu šķērsošanai vienmēr izvēlies gājēju pārēju vai plaši pārredzamu vietu. Lai droši šķērsotu ceļu, pārliecinies, ka netuvojas transporta līdzekļi. Ja maini virzienu, rādi virziena žestu, lai informētu citus ceļu satiksmes dalībniekus. Šķērsojot brauktuvi pa gājēju pārējām vai regulētiem krustojumiem, atceries, ka tas ir jādara gājēju ātrumā. Vadot velosipēdu, tu vadi transporta līdzekli, tāpēc tev ir jāvelta nedalīt uzmanību ceļam un citiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Tomēr patur prātā, ka situācijas uz ceļa var būt dažādas. Viens no riskiem, ar kuriem gan pilsētvidē, gan ārpus pilsētas ir saskārējis, gan arī ikviens riteņbraucējs, ir suns. Ja braucot ar velosipēdu sastopies ar suni, turpin braukt mierīgi un bez straujām kustībām. Nepievērs sunim uzmanību. Ja suns tomēr seko un mēģina kost, uzņem ātrumu un centies aizbraukt. Ja suņa ātrums ir līdzvērtīgs tavam, arī pātrinoties, saņem spēks un skaļdur stingru nē. Tas var suni pārsteigt, kas dos tev brīdi attālināties. Ja tomēr nav iespēja suni apbraukt un tev nāks nokāpt no velosipēda, vienmēr turi to starp sevi un suni un lēnām dodies prom. Ja suns maina virzienu, atkal novēto riteni starp sevi un suni un neizdara straujas kustības. Esi mierīgs, elpo dziļi un neļauj panikai pārņemt tavas emocijas. Nevēlamā rīcība. Nekliedz, nevicina rokas un kājas. Neskrien apkārt velosipēdam. Nepamet velosipēdu un nebēdz prom, ja tūmā nav patvēruma, suns tev panāks. Tagad tu zini, cik ir svarīgi būt piesardzīgam, braucot ar velosipēdu.